Sveiki visiem! Šodien es taisīšu ēdamo slaimu. Bet šis slaims nebūs šokolādes slaims. Šis būs Haribo slaims. Priek šī slaima mums vajadzēs Haribo lācīšus. Ambļodu, kur mēs izkausēsim Haribo lācīšus. Un cukuru glazūru. Kokos riekstu eļu. Un miltus, labprotams. Un atcerieties, ja jūs šo slaimu nelietosiet, ielieciet tādā traucumā, kurā netiek gaiss. Lai viņš jums nesakals un nepaliek pa Haribo. Labi, sākam darbu. Un viņš ļoti garšīgs, ja jūs ēdat. Vispirms ieliekat lācīšus, kādā krāsā jūs gribat savu slaimu. Tātad es tikai visus zaļos lācīšus, jo tās man ļoti garšo zaļie lācīši. Haribo lācīši. Un tāpēc šo viņi ir ābolu garšas. Tad man vēl garšo sarkanī, jo tie ir ķiršu garšas. Oranģos jū. Ir. Tagad mēs liksim mikrovanē un izkausēsim tos. Haribo lācīši bija pusminūti mikrovanē. Tagad es pievienošu šo glazūru. Un teikāt. Tā ir tiekoši samaisīt. Tagad es pievienošu kokus riekstu eļu. Vienu teikarot. Karsts! Tagad es pievienošu miltus. Teikurots miltus. Es mēģināšu miltus iemīcīt ar rokām. Šis lamps ir ļoti karsts. Aplausi! Tik skaists! Vienīgais skaistākais slaiks. Slaims ir šausmīgi karsts. Ak, šausmīgi, man liekas, šitā var uzskačāt muskuli. Aizsāc jo slaimu. Pēdīšu tevi slaimu. Garšīgi. Ups, pielik pa bļoda. Īstībā tā ir slaimu sūk. Ah,
slaims ir gatavs un varam sākt spēlēties. Džeinā! Es gribu iedot savam sunim pagaršot. Drusiņ. Džeinā, nāci! Džeinā! Te nāci! Pelēj otru kāju! Otru kāju! Labi! Gribi džeinu! Izskatās, ka viņai garša, ņem. Tikko sataisīju slēmu, tā ir tāda. Prasi. Malā. Atā! Laiks ēst slaimu! Atā! Pārāk salds. Jak! Negašo salds. Atā!